Esiet sveicināti! Klāt ceturtdienas vakars un jūsu ekrānos atgriežas raidījums Sporta tribīne. Kā ierasts, par sporta aktualitātēm stāstīsim es, Oskars Brasliņš un es, Kristaps Blums. Šajā raidījumā noskaidrosim, ko nozīmē būt pirmās līgas futbolistam. Tāpat paskatīsimies uz futbola kluba Palmieri Glēs ceļu uz virslīgu. Aprunāsimies arī ar jauno un talentīgo triatlonistu Savēliju Suharževski, kurš ar smagu darbu bruģē sev ceļu uz olimpiskajām spēlēm. Ieskatīsimies arī Valmieras kausa sacensībās daļslidošanā. Un rubrikā pielaiko sportu, es rokās ņemšu loku un izlikšos, kā māku trāpīt mērķī. Sāksim ar ziņu, par kuru mūs informēja kāda raidījuma skatītāja. Proti par vairāku aktīvu cilvēku grupu ar nosaukumu Valmiera Kustes. Viņi organizē fitnesa treniņus brīvā dabā divas reizes nedēļā. Skatāmies! Neskatoties uz nedaudz vēsajiem un vējainajiem laika apstākļiem, šajā trešdienā sportot gribētāju netrūka. Uz treniņu bija ieradušies gandrīz 30 cilvēki. Apvienība Valmiera Kustes vienmēr priecīga par jauniem dalībniekiem, tāpēc gaida jaunus sportot gribētājus. Par treniņu norisi vairāk uzzināt var viņu Facebook lapā Valmiera Kustes. Svētdien 17. maijā Valmierā pirmo reizi notiks baseina triatlona sacensības. Tas nozīmē, ka būs gan jāskrien, gan jābrauc ar velosipēdu, bet peldēšana notiks baseinā. Sacensībās dalībnieki startēs vairākās vecuma grupās, tāpēc gaidāma aizraujoša sportiska cīņa par labākā titulu. Tātad 17. maijā, 10:30, Valmieras Pārgaujas ģimnāzijas sporta laukuma teritorijā. Šajā sezonā ļoti labu sniegumu pirmās līgas futbolā rāda valmierieši komanda Valmiera Glās, kas šobrīd nospēlējusi visas spēles bez neviena zaudējuma. Jā, valmierieši cīnās, lai iekļūtu virslīgā, un tieši tāpēc mēs devāmies uz komandas treniņu, lai aprunātos ar vienu no komandas spēlētājiem Mārci Ērgli. Patreizējo sezonu pirmajā līgā izcili aizvada futbola komanda Valmiera Glās, kuru pagaidām pēc 7 spēlēm palikusi nepārspēta. Sakojot līdz valmieriešu ceļam uz uzvaru pirmajā līgā un sapņiem par virslīgu, kas nu jau pārvēršas realitātē nepamanīts, nepaliek viens no komandas rezultatīvākajiem spēlētājiem, galvenā trenera Gata Ērga dēls Mārcis Ērglis. Tāpēc devāmies uz treniņu, lai aprunātos ar Mārci. Pirmā līgā es sāku grūti pateikt, kad 2007. Gads varbūt. Nu, man bija 15 gadi, kad es sāku tā spēlēt. Bet tā nopietni jau no 16 gadiem tā, kad, nu, visas spēles no sākuma sastāv. Komanda, kur tu sāki? Tāpat futbola klubs, visu mūžu te vienā vietā, kā sāki. Ir bijuši varianti, bet kaut kas bremzē, te patās visu laiku kaut kā liek apstāties te. Valmiera Glās komandas galvenais treneris ir Mārču tēvs Gatis Ērglis. Centāmies noskaidrot, kā ir trenēties pie savu tēva. Vai darba šajā gadījumā futbola jaukšanās ar atpūtu nav neveselīga? Un vai tas ļauj Mārcim vairāk paslinkot, jeb tieši pretēji liek strādāt ar divu tik lielu atdevi? Ir jau pieredze, viņš jau šeit jau no 10. gada un jau 5 gadi, bet ir jau pieredze. Nu, saprot, kādi ir uzdevumi, kā jātiecās treniņos spēlē, ko viņam teikt. Tā kā nav beigās problēmas. Citreiz ir tā, kad piemēram, kaut kad mājās vai kaut kā tā, kad pēc spēles, piemēram, kāda satikšanās, tad parasti, nu, pa visiem. Ir bijuši gadījumi, ka es pa visiem dabūju iekšās. Kā jau stāstījām, šī sezona pirmajā līgā valmieriešiem bijusi īpaši veiksmīga. Pagaidām sakaut visi pretinieki un komandai uzlikts liels mērķis atgriezties virslīgā. Ir ļoti liels progress, kad ir tagad visiem spēlētājiem sākot no... Agrāk bija tā, ka, piemēram, kāda 11 spēlētāja bija labā līmenī, bet tagad ir jaunieši ir noķēruši klātību. Tagad, piemēram, ir nevis 11, bet kā 20 cilvēki visi vienā līmenī. Piemēram, tu var nākamā spēlē nomainīt to spēlētāju, uzlikt citu, un viņš būs labāks varbūt pat tajā spēlē. Un tas ir. Nu, arī mēs visi jau esam kopā jau diezgan daudz gadus. Un tāpēc... Tad salēdāt komandu, jo esi izveidošu. Jā. Un tāds ir arī mūsu mērķis šogad. Skaidrs ir tas, ka nokļūstot Latvijas augstākajā līgā cīņa būs divtik spraiga, un tāpēc jau tagad jāstrādā ar papildus atdevi. Nu, ja mēs tiksim iekšā, tad katrā ziņā būs ļoti grūti, un pie tā ir jāstrādā, un tas būs, ja mēs tiksim iekšā, tad tas būs risināms jautājums jau kaut kur janvārī, pirms gatavošanās nākamajai sezonai. Mm-hmm. Bet visi ir pagaidām pozitīvi, gan finansiāli, gan
ar apstākļiem, treniņa apstākļi šeit ir fantastiski Valmierā un es domāju, visam vajadzētu būt kārtībā, ja mēs tiksim tālāk. Un par atdevi runājot un lielajiem mērķiem, strādājot pats galvenais ir treniņi. Futbolisti pret spēli attiecās kā pret darbu, strādā smagi un tad jau arī redzami pozitīvi iznākumi. Nedēļā ir, nu, principā, visas darbdienas no pirmdienas līdz piekdienai un tad par, par brīvdienām ir notiek kāda spēle. Kad beidzās sezona, nu, novembra vidū, tad ir kāda mēnesi atpūšamies un tad jau, nu, tu jau nevar nu, mēnesi mierīgi nosēdēt mājās un tad mēs kaut ko divreiz nedēļā savācamies uzspēlēt zālē līdz kādām janvārim un tad dodamies ārā un tad fiziskie treniņi sāks un tā. Kad jautājām Mārcim par savu nākotnes redzējumu saistībā ar futbolu, noskaidrojām, ka Mārcis pagaidām dzīvo šodienā un kopā ar komandas biedriem cer un strādā uz to, lai Valmiera atgrieztos virslīgā. Mazie sapnīši, protams, ka gribas uzspēlēt ārpus. Es neteiku, ka es gribētu spēlēt tieši Latvijā, nu tieši citā komandā. Es gribētu Valmiera Latvijā, Latvijas līgā spēlēt, bet nu, es gribētu kaut kur ārzemēs pamēģināt lielo Eiropas futbolu izdzīt savas ādas, kā tas ir. Es domāju, ka ir nu, obligāti ir jāvinē, visi ir jāvinē šogad, bet nu, būs grūti tā vai tā. Šogad ir diezgan spēcīgs čempionāts, bet nu, centīsimies. Un tieši tāpat arī mēs cerēsim un gaidīsim komandas panākumus. Nākamā spēle Valmiera Glass komandai gaidām jau šajā sestdienā 16. maijā, kur valmierieši izbraukumā cīnīsies ar jauniešu futbola klubu komandu Saldus. Savukārt mājas laukumā Valmiera atgriezīsies 23. maijā, kur uzņems spēcīgo futbola kluba Liepāju vienību. Triatlons. Tā ir peldēšana, skriešana un velo braukšana. Lai nodarbotos ar šo sporta veidu, jābūt ļoti labai fiziskajai sagatavotībai. Tieši tā. Un šī sportiskā forma ir triatlonistam Savēlijam Suharževskim. Un Latvijas triatlona federācija liek lielas cerības uz viņu. Bet pagaidām viņš ir Latvijas čempions triatlona supersprinta distancē. Triatlons sastāv no trīs dažādiem sporta veidiem – peldēšanas, skriešanas un braukšanas ar velosipēdu. Standarta olimpiskajā distancē ir jāveic 1,5 km peldot, 40 km braucot ar velosipēdu un 10 km skrienot. Bet dažāda mēroga un dažāda vecuma triatlona sacensībās distances var atšķirties. Visbiežāk šo sporta veidu izvēlas daudzcīņnieki vai peldētāji, bet šoreiz uz sarunu esam aicinājuši jaunu un talantīgu sportistu, kas riteņbraukšanu nomainīja pret triatlonu. Savēlijs Suharževskis ir valmierietis un ar triatlonu nodarbojas jau vairākus gadus. Ir Latvijas čempions savā vecuma grupā un nākotnē vēlas sasniegt augstus sportiskos sasniegumus. Vienreiz 2010. gadā es paprovēju triatlonu, tas bija Vaidavā. Un tam man startēju manā grupā, man liekas, V13 grupā. Tad es uzreiz vinnēju, man bija pirmā vieta. Tad man baigi iepatikās un es nolēmu startēt visu laiku. Un es jau 4 vai 5 gadus startēju un man viss ļoti labi sanāk un ļoti patīk. Savukārt Savēlija rezultātus palīdz uzlabot triatlona treneris Ingvars Ivanovs. Viņš norādījums sniedz attālināt no Rīgas konsultējot un veidojot treniņu plānus. Viņu sadarbība izveidojusies jau vairākus gadus, un šāds treniņu modelis netraucē gūt panākumus. Tā kā Savēlijam tagad ir 16, viņš ienāk junioru grupā, jā, un viņi ir 3 gadu posmā, viņi ir līdz 19 gadiem, jā, un tagad viņš būs visjaunākais no junioriem, un atkarībā no kā viņš nostartēs, viņš varbūt startēs arī Ženēvā Eiropas čempionātā. Bet šovasar viņam ļoti svarīgs starts Lietuvā, kur ir jauniešu kaus. Eiropas, jā, un tas ir tāds svarīgākais starts, jā, un pēc tam mēs jau arī lemsim, kādā viņš ir formā, jā, un tam līdzīgi. Mums Savēlijs ir ļoti, ļoti, kā saka, uzliecošs tāds nu, prospekts mūsu, jā, kas īstenībā kaut ko var tiešām sasniegt, nu, federācija strādā uz viņu, un jā, un es viņu tā, kā saka, vairāk nu, konsultēju, jā, es viņam rakstu plānus. Viņš trenējas šeit Valmierā ar peldēšanas treneri un vieglatlētikas treneris viņam arī ir, bet tomēr es tāds vairāk tāds apkopotais. Jā, bet tomēr jau tā nopietnākas viņu strādā jau tieši, kad viņš brauc uz nometnēm un tikko viņš bija Spānijā 3 nedēļas. Arī mēs rīkojam to nometni, tur viņš jau pēc mana plāna strādāja. Bet tā, kad viņš ir šeit, piemēram, viens pats trenējas, viņš strādā pēc mana plāna, bet arī, kā saka, sacensībās viņu redzu un tur arī nokonsultēju. Savēlijs stāsta, ka viņam visas trīs sporta veidi ir vienādi un nevar izcelt vienu, kas patiktu visvairāk. Visa pamatā ir smags darbs un tas arī nosaka panākumus. Man katru gadu mainās, jo kaut kad
kaut kas sanāk labāk, kaut kas sanāk sliktāk. Kādreiz iet peldēšanu, kādreiz rītiem braukšanu, kādreiz skriešanu. Visu laiku kaut kas mainās. Skatoties, kā uztrenē to sporta veidu. Grūti ir, bet nu, tā, man Ingvars tā kā ļoti palīdz. Un es tā eju pie dažādiem treneriem, pie peldēšanām man trenē Juris Liepiņš un vieglatlētikā man trenē Raitis Ravinskis. Un tā kā, nu, es tā kā cenšos visu izdarīt vairāk un nu, labāk. Viņš šogad ienāk junioru grupā, un līdz ar to distanču garums mainās. Jāpeld 750 metri atklātā ūdenī, ar velosipēdu jābrauc 20 km un jāskrien 5 km. Saizņem kaut kur nu, zem stundas, jā, kaut kur 58, 59 minūtes ideāli būtu. Jā. Nu, protams, nu, otrās ir arī atkarīgs. Un tā jau tāda īstenībā vešu tāda jau distance, tiešām, kur jau ir tiešām jātrenējis. Nu, es mēģinu, lai viņš tomēr sāk to tiešām tā racionāli, nevis jau lec uz garākajām tiem posmiem, bet nu, es domāju, ka šeit tad viņam ir izredzes tiešām izredzes, un olimpiādē arī viņš ir, es domāju, ka viens no galvenajiem favorītiem reāli, kas nu, kaut ko var izdarīt reāli. Jaunā sportista mērķis ir piedalīties olimpiskajās spēlēs, un lai mērķi sasniegtu, ir jāturas pie konkrēta plāna. Man ļoti patīk tas sporta veids, un man ir mērķis, es gribu to sasniegt, un es cītīgi trenējos tieši priekš sevis un priekš tā rezultāta. Šobrīd viņš ir Latvijas čempions triatlona supersprinta distancē starp visām vecuma grupām, kā arī uz goda piedestāla kāpis arī Eiropas čempionātos. Latvijā es vispār neskatos uz konkurentiem, jo tādi nav. Nu, ir tādi kaut kādi tur, bet nu, laikam es vairāk trenējos. Un tā kā viņi man, nu, nekādas grūtības viņus apzīt man nav Eiropā, jā. Ļoti, ļoti daudz stipri sportisti, kuri trenējas tāpat kā es un pat vairāk nekā es. Un man vēl ir kam sniegties. Jāpaugās. Domāju, ka uz nākošām Eiropas spēlēm es varētu. Jā, viņam būs jau 20 gadi un es domāju, ka viņš jau tad varēs noteikti. Jā, visatkarīgs tiešām mums ir problēma noturēt sportistu pēc 18, jā, pēc skolas. Jā, tomēr triatlons tas nav tas sports, kur apgrozās arī nauda, kur ar tiešām tādas masas, tur tādi amizanti cilvēki pārsvarā tieši tādi, nu, kas grib kaut ko tiešām savādāku. Jā, piemēram, ja mēs nu, reāli nu, skatāmies uz Eiropu vai uz ASV vai uz Austrāliju, kur šis sports ir ļoti populārs, jā, kur tiešām ir skolas internāti, jā, tad tas izaugs, bet es domāju, ka mēs esam uz pareizi ceļa un mums sanāks tas nākotnē noteikti, jā. Daļslidošana ir sporta veids, kura pamatā ir tehnika un augsta precizitāte. Lielai daļai cilvēku daļslidošana asociējas ar ziemas olimpiskajām spēlēm, jo šī disciplīna ir iekļauta tieši šajās spēlēs. Savukārt pagājušās nedēļas izskaņā mazo daļslidotāju sniegumu varēja vērot Vidzemes olimpiskajā centrā, kur notika sacensības Valmieras kausa 2015. Aizvadītajā nedēļas nogalē Vidzemes olimpiskajā centrā uz ledus devās nevis ierastie hokejisti, bet gan kaut kas nedaudz neierastāks – daļslidotāji. Jo norisinājās Valmieras bērnu sporta skolas rīkotās daļslidošanas sacensības Valmieras kausa 2015. Sacensībās piedalījās vairāk nekā 60 dalībnieki dažādās grupās, sākot no pašiem mazākajiem līdz jau pusauģu vecumu sasniegušiem sportistiem. Par vietu uz piedestāles sacentās daļslidotājas un daļslidotāji no Latvijas, kuru starpā bija arī 17 sportisti, kuri pārstāv Valmieras bērnu sporta skolu. Tāpat sagādāt konkurenci vietējiem sportistiem bija ieradušies daļslidotāji no citām pilsētām un pat Igaunijas. Sacensību galvenais tiesnesis Svetlana Frišenbrūdere ir daļslidošanas trenere ar vairāk nekā 40 gadu pieredzi, bet jaunos sportistus Valmierā trenē trešo gadu. Treneres karjeras laikā izaudzinājusi neskaitāmus pasaules līmeņa sportistus, kurus izvadījusi pa Eiropas un pasaules čempionātiem. Kā pati atzīst, ar pieaugušajiem ir vieglāk strādāt, bet tas nenozīmē, ka prieku nesagādā arī bērna trenēšana. Šoreiz Valmieras kausa sacensībās labu sniegumu rādīja arī Svetlanas trenētie sportisti, starp kuriem treneri redz arī nākamās daļslidošanas zvaigznes. Kuri ir laba, jums tie ir ļoti laba meitene, ir zvaigzne tāda. Viņa šoreiz neuztējas, viņa ir problēma ar muguru, viņa nokrita slikti, jā, siļņa lueta. Laikam jūs jau rakstiet, nu ļoti laba meitene jums tie ir, tāda zvaigzne tā. Tas ir jūsu nākošā, es domāju, Valmiera, jā. Jā, ļoti laba meitene. Ir ļoti labi, un Simona Kupla, un Frins Adrians, un esam, Hasani Luiza, un tā tālāk. Nu, labi, bērni, jums ir labi, bērni, jā. Cīņa, strādā. Es apmierinu, ka treners, jā, kā mēs lidojam, kā mēs kādus rezultātus rādījam. Nu, visi ir, nu, viena kategorija ir citi labāk, viena kategorija mēs esam labāk.
Cik mēs tur bijām? Nu, laikam piecus pirmus veizus vietus mēs saņemam. Pašiem mazākajiem sacensību dalībniekiem bija tikai 3 gadi. Un arī mums ir liels pārsteigums par to, ka tik mazā vecumā bērni jau spēja ne tikai slidot, bet arī izpildīt figūras. Un neskatoties uz vecumu, mazajiem Valmierā rādīja ļoti labu sniegumu. Jūs teicāt, ka arī sākot no 3 gadiem jau ir tie mazākie? Nu var, jā. Nu ir ļoti drosmīgs esam bērns, saprotot. Tas ir ļoti maziņš vispār. Vispār no 4, labāk no 5 vēl. Nu jo vecāki grib, un jo viņš arī nebaidās ne ledu, ne saprotot citu treneru, pareizi un tā tālāk. Nu ir tādi, kad ir uzreiz brauc. Daizlidošanā kopumā savijas atlētiskums un mākslinieciskums. Jo sacensībās tiesneši vērtē abus. Svarīgi ir, lai visas figūras priekšnesumā tiktu izpildītas pēc iespējas precīzāk. Nav viegli, nu nav viegli. Ne, ļoti daudz vajag stāvot uz ledu, jā, daudz. Tāpēc es pie jums tikai 3 dienas un par 3 dienām es spiežu cik varu un 2 ledus par dienu un vēl viņam ir ledus 6 no rīta, lai būs tāda liela slodze, tā kā vajag. Nu, daudz vajag slidot vispār. Vispār, nu 10-12 stundas nedēļa vajag slidot, lai tā labi apmācītas vispār slidot. Pēc apbalvošanas sastapām arī mazo Eduardu no daizlidošanas klubas Lidot prieks. Eduards bija kļuvis par uzvarētāju savā grupā. Kā tev šodien gāja izlidošanā? Pastāsti. Labi. Labi. Cik ilgi jau tu slido? 3 gadus. Un patīk tev vispār? Jā. Kā tu tā izdomāji, ka jāslido? Cits spēlē futbolu, un tu slido. Kāpēc tā? Tikš gribētu nopelnīt daudz kausiņus un medaļas. Daļslidošana pazīstama kā vecākais sports, kas iekļauts Ziemas olimpisko spēļu programmā. Un tieši dēļ šī sporta un slidošanas izkopšanas gadu gaitā, daļslidošana kļuvusi par vienu no skatāmākajiem sporta veidiem. Netrūks ne emociju, ne asu izjūtu un pats galvenais arī balvu un prieku par sasniegto. Šī mēneša rubrikā pielaiko sportu iepazīsimies ar loka šaušanu, tās pamatiem un, protams, arī parādīsim jums, kā tad tas pareizi ir jādara. Jāteic, ka patiesībā no malas viss izskatās ļoti vienkārši, bet kā ir īstenībā, skatāmies video. Tā kā loka šaušana ir sports, tad ir obligāti arī iesildīšanās. Bērni mums ir pasākuši ar bumbu volejbolu iesildīties, bet neatņemama sastāvdaļa ir gumija un vispārīgā iesildīšanās. Šaušana ar loku, kā sporta veids Latvijā parādījās 1960. Gadā. Kopš tā laika loka šaušana attīstījusies un tagad Latvijā izveidoti 10 oficiāli lokšāvēju klubi. Lai tiktu pie lokšaušanas, pusgadu šāva ar gumiju. Ilgs laiks. Jā, pusgadu. Un tad tie, kuri nu palika, tie, kuri izturēja, tie bija īstie lokšāvēji. Līdz lūpu kaktiņam. Klubā, kurā mēģināšu apgūt lokšaušanas pamatus, ir vairāki medaļām godalgoti lokšāvēji, kas šogad no pasaules čempionāta Igaunijā mājās atveda 9 medaļas, tostarp vienu pasaules rekordu. Ļoti laba rekord, tev ir līnija, un tagad atlaid vaļā. Jā. Ļoti daudz šauja ar abām acīm vaļā, bet tomēr mums ir tā vadošāts. Ieliekam ar abām acīm vienā punktā, ar abām acīm vaļā. Tad mēs piemiedzam vienu aci, paskatamies, ja, un piemiedzam otru, kurai acī vistuvāk ir tam punktam, kuram tu ieliki, tā ir tava vadošāts. Jā, labā. Labā ir vadošāts. Cimts velks, kā mēs runājam, ar 3 pirkstiem. Cimts. Tā. Jā. Līniju. Tātad mēs uz tās līnijas stāvam. Līnija vienmēr iet starp kājām. Loka šaušana prasa ļoti augstu disciplīnu. Pirmkārt, pirms šaušanas visiem jāatrodas vienā līnijā, ne soli pa labi, pa kreisi. Otrkārt, bultu lokā drīkst likt tikai atrodoties uz līnijas. Treškārt, šaut drīkst tikai pēc dota signāla, un tas pats attiecas arī uz iešanu pakaļbultām. Šis ir garais angļu loks, longbows. Tātad viņš ir 14 kg uz apvilcienu. 68 colis garš. Priekš tevīm būs ļoti labi. Tas ir jo cilvēks garāks, jo vajadzīgs lielāks. Jā, garāks loks. Jo garāks. Jebkuram cilvēkam ir piemērots savas bultas, savas loks. Loka pleci, stiegra, plauktiņš, loka rokturs.
Svarīgākais šī gadījumā tev ir loka rokturs, tāpēc, ka tev šī vieta jāiedomājas kā putniņš. Tu nedrīksti saspiest viņu un nedrīksti palaist brīvībā. Tev ir rociņa jāpaņem un jānobalsta ar diviem pirkstiem. O, ļoti labi. Un atliec šā vien. Tātad šī roka mums dabiski grib stāvēt šādi, bet viņa ir jānoliek lejā. Būtas galu no tuvā attāluma. Tev nevajadzētu slikt tur tajā vidiņā, ja? Nu, tajā mērķi vidū un domāsi, ka tev tur būs. Nē, būtu pārlidos pāri. Tāpēc, ka mums ir jāņem vērā, ka tas ir mazs attālums, un mums veidojas leģis, mēs būtu nevalkam acī. Tas nozīmē, ka būtas galu tev vajadzēs likt stipri zem mērķa kaut kur. Tātad pareizi paralēli kājas. Jā. Trīs pirksti, šitie divi apakšā. Šitā, jā, pareizi. Tas drīkst tev labot, vai ne? Jā, jā, jā. Labi. Zemāk noliec un išau, vienkārši išau, led pirks vaļā. Atlaiž, Oskar, led vaļā. Secinājums par lokšaušanu tāds, ka no malas viss izskatās vienkārši un bez piepūles. Bet patiesībā šaušana ar loku prasa lielu koncentrēšanos, disciplīnu un spēku, lai bulta trāpītu vietā, kur tā nomērķēta. Kā saka trenere Kristīne, arī dejai no malas jāizskatās, kā viegli izpildāmai, tāpat arī ir ar lokšaušanu. Ar to arī ir izskanējis šī mēneša raidījums. Tāpēc laiks atvadīties. Esiet aktīvi un uz tikšanos jau nākamajā raidījumā. Visu labu!